izvēlies jautājumu. Desmitais jautājums. Doties pie komandas. Vai olimpiskās zelta medaļas ir no tīra zelta? Inca ir gatavs atbildēt? Tad lūdzu. Olimpiskās zelta medaļas ir no tīra sudraba un apzeltītu virsmu. Jā, te ir viennozīmīgi pareizi atbildē, ko arī apliecina žūrija. Kūbīgas alternatīvā sākumskolā! Palāči! Iemiet visu, kas man bija, ja paredīzen pārguļos. Tad tikai sos, sos, kur kas man šķir. Un izies, kur kā kaus, es nu ņemtu visai caus. Ja taisnīt tam, kas skaļā pļaus, nevis tas saudzēš bals. Un ja rīt būt pasaules gals, šodien es dzīvo tā, lai skaus. Ja tu piekrīt tam, kas paus, paņemu vēl savu aplaus. Ja dzīve ir melodijā, tā visas mums vēl mās. Jo laimēra pagātībā, tad es esmu miljonā. Miljonā.